čau, ir jau 351. diena. Un zēni lieto make-upu. Nu, kur tas redzēts? Bet tagad nesen redzēt daudz bildes, kur tā tiešām ir. Un tas tak arī maksā naudu. Un kādēļ tas vispār ir vajadzīgs? Skatieties, parādīšu. Redzat, man ir 2 piecīši. Un ja es viņus salieku šādi, vai ne, izstās kā viens. Ja es pārloku, vēl projām izstās kā viena. Viena naudas zīme, vai ne? Pārloku vēlreiz. Nu, izstās. Es daru šādi. Un tiešām ir pārtapus par vienu naudas zīmi. Redzat? 10 eiro. Nesmu vismaz zaudējumos. Varēšu iet atkal iepirkt jaunos krēmiņus, lai iztītos vēl skaistāks. Bet vai tā ir? Vai es iztos skaistāks tagad? Nedomāju viss. Tādēļ lūdzu, nelietojiet make-up. Kurš ir vislabākais šampūns plikpaurim? Cif, jo tas neskrāpē virsmu.